Vai ir kaut kas, ko tu vēlētos manī mainīt? Jā vai nē? Jā. Taisnība. Ir kaut kas tāds. Nu, viena lieta ir tas televizors, jo mēs skatāmies tikai tavi raidījumi. Ziņas, sporta, ziņas. Bet toties tu daudz zini par sportu. Un otra? Un otrā, bišķiņ pa ilgu tu lāpies. Vai es tās par alkoholu? Jā. Mums ir tāda maza problēma. Tas, nevienmēr, tas, bet gadās. Jā, gadās. Ja es iedzeru, piemēram, brīvdienā, mums esmu grūti attiet. Traucē dzīvot. Traucē darbam, tas traucē kontaktēties. Nu, viss tāds. Viss, ko esmu mēģinājis. Un pēc tam atgriežās bez laika. Pakaļ pie tā paša. Un kāds ir plāns? Vispār nedzert. Jo dzert tu neproti. Izklēdīties var tāpat arī bez nekā. Nē, nu var. Esam izklēdījušies arī. Jā. Tu zini, ka jau trakajam arī. Nu, ir, nu. Bet ja tu nevari pēc tam apstāties? Mazliet iedzert vai tāpat tās. Es tā uzskatu. Nu, mazliet var iedzert, jā, nu, bet tā. Neturpina tās 3-4 dienas. Jā, nu tas ir cits jautājums jau tā turpināšana. To jāierobežo. Tā, galīgi nedzert. Pilnīgi greizi. Tā. Nu, znači, tev nedrīkst vispār lāpīties. Šodien mēs iedzeram, ja nu, aizgājam kaut tā. Kur izklēdījumies no rīta, lai negrāma. Bet vai, nu, vai tā būs, vai tā ir? Tu tam, nu, nu jā, tur viss. Būs. Nu, jau tiešām liela loma tev būs. Domāju, tev pašiem to jāieliek sev smadzenes, ka nu, jā, es no rīta tā. Jau neņemšu negrāma. Es, mana loma tur vispār var nebūt. Es aizēju uz darbu, un tu paliek viens. Galvenais, ka tu bojies sev veselību un man nervus. Bet tagad sanāk tā, Jāni, ka īstenībā tu dzer, bet gribi, lai Svetlana tev stingrāk piekodina. Jā, varbūt, ka es arī vainīga. Viņš man pasaka, nu, vajag 200. Protams, ka es nopirku. Tu nopirki? Jā. Viņa nopirka. Bet citreiz pat nepaprasu. Jā. Varbūt, ka tur arī mana vaina, jo es zinu, ka viņam būs slikti. Jā. Un baidoties, nu tā, ka pavisam lai slikti nepaliek. Es gribu, lai jūs šeit šobrīd sarunājat konkrētu darījumu savā starpā. Termiņš, noteikumi. Mēnesi varu nedzert droši. Mēnesi tāpat varu. Pat divus. Kā tu vēlēsies? Trīs mēneši, nu, ieskaitot līgos vai? Salīdi, es apsolos nelietiet alkoholu. Trīs mēneši. Abi salīdi, es tev ticu. Jācīnās. Un es tev palīdzēšu un atbalstīšu vienmēr. Tu to zini. Ne? Tā jau ir. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.